Tas bija jau vairāk kā pirms 4. Gadsimta. Ēriks Kūls tad jau bija beidzis celtniecības tehnikumu, savus garus gadus nostrādājis Liepājas metalurga Martina cehā un sācis vērot dzīvi gan kā rakstnieks, gan žurnālists vietējā avīzē. Tas vien, ka pēc viņa sarakstītā tā latviešu mākslas filma ļaut Kūļa kungu ierindot pie mūsu klasiķiem. Rakstīts tiek joprojām, sadzīvojot ar savu jauno viesu namu saimnieku statusu. O, vienu momentu. Līte savu kaimiņienu atradīšu. Pauzējam. Montā! Hello! Mēs atripojam, kā es tev solīju. Uzmanību! Ņēmu! Smaidām! Un? Nu runā savus buram vārdus. Zeltenes studentes! Es redzu jūs sirds ir noilgojušās pēc zaļumbales? Tiek garantēt pilnīgi personas neaizskaramība. Ceļu līdz ligut parkam un atpakaļ apmaksā arotbiedrībā. Vēl vienreizīti. Paldies! Kā ir jūs jau uzskatās par klasiķi? Šo vārdu varētu ielikt pēdiņas, tad jā, jo izrādās, ka pirmās un otrās un trešās klases skolniekiem mans pasaciņas skolas lasām grāmatas ir obligātā literatūra, kā man nesen paziņoja no Dobeles skolas. Nu, ja jau es esmu obligātā literatūra, tad jau pēdiņas pa klasiķi var saukties. Kā ir, man jau tas skaits ir nojūtis, cik tīs grāmatas jūs esat sarakstījis jau? Nu, pēdējā, jaunākā, nevis pēdējā. Es vēl neceru, ka tā būs pēdējā, jo jaunākā grāmata ir 33. Ja nemaldus pēc skaita. Un kā jūs to pasauli redzat? Pasauli nekā brīnišķīgāk nav pa pasauli, pa šo pasauli. Es nezinu, kāds ir pārējais. Bet tas, kā viņi ir, pie tā mēs esam diezgan paši, teiksim, lieli noteicēji. Vai viņi ir sarežģīti, saspīlēti, saspringti, vai viņi ir miera pilni un arī, kurā netrūkst prieka. Mēs taču esam paši pie tā vainīgi. Nu, ir tāda doma, ka nu, rakstniekam pasauli jālaiž caur sevi cauri. Nu, un te jāredz, kas tur iznāk. Nu, jūs tam piekrītat? Es tikai, jā, viņa jau tā pasaule bez jautāšanas tevi ielaužas. Un ne tikai rakstniekiem vienu. Sveiks, kaimiņi. Čau. Samaini man šito. Šodien esmu meties uz zvanīšanu. Te būs. Paldies. Ei, tu šodien tāds šļaugans, kā pēc zaļumballes. Lielu bērnu taisa, liels kreņķis. Paldies! Tā rakstīšana tāda. Nu, viegla maize. Kā to ņem? Kā to ņem? Jā. Teiksim, es tikai zinu vienu. Rakstīt var, ja tad, ja mīl vai ienīst. Jā. Tā nevar tāda remdena pieeja, tāda uzsildīts kaut ko tur mēģināt atstāstīt, pastāstīt pārējiem. Jo kas nāk no sirds, tas iet uz sirdi, vai ne? Vai tas ir vienalga, kāds tās jūtas ir. Nu, protams, arī fakti ir vajadzīgi dažkārt, bet tas jau tā, tas ir otršķirīgi. Piemēram, Egons Līvs stāstīja, ka viņš rakst, un viņš teica, tad, kad kreklis ir slaps uz muguru, tad es daju pārtraukumu, jā. Nu, tad arī tā ir garīga un fiziska piepūle tomēr. Bet ir jau autori, piemēram, tas pats Edgars Volles, ja, kas uzrakstījis 500 romāns, un viņam neviens kreklis nekur nelip klāt. Peldi tādi, tikai ar lipu pa priekšu. Izlaidušies, ka bail, kad es biju jauns un nedzīvoju kopnītnē. Mūžu, cik tās profesijas jūs esat pamēģinājusi? Vieglāk būtu teikt, cik es neesmu pamēģinājis. Tā kā Džeroms savā grāmatā trīs draugi saka, vieglāk būtu pateikt tās slimības, kas man nepiemīt, tikko es izlasīju Britu enciklopēdiju par slimībām. Es esmu bijis gan inkasents, gan metrurgs, gan celtnieks, gan stacijas krogu ekspeditors, gan laumas
kā nu bija tas nosaukums. Tur bija mašīnists. Gan meistars par dūmēm un gāzēm, tāda profesija arī bija lauma. Es tikai nezināju, kur ir tie dūmi, kur tas gāzes. Es tur sēdēju 12 stundas, varēju tajā laikā rakstīt bez bēda, ja? Jo man nekur neviens neizsauc. Jo nekur nebija ne dūmi, ne gāzes. Tā kā profesijas ir, kas vēl esmu bijis. Gan līdz vai jāņem darba grāmatas viņa rokā, tur jāpaskatās. Katrā ziņā man tā ir ar pielikumu, papildinājumu, jo parasto lapu skaits nesakrita ar manu strādātu darbu skaitu daudzumu. Nu, būtībā, ja tev nav ko lielīties, jo tagad skaitās cilvēks, tas godājums cilvēks, kas ir visu mūžu no pirmās darba dienas līdz pēdējā nostrādājis vienā vietā. Bet man toreiz jaunībā dzīve likās tik interesanti, ka es nevarēju vienā vietā, teiksim, nostāvēt. Un arī vainojams bija, teiksim, arī augšminētais dažos gadījumos, kad vienkārši meistars nāca uz mājām un teica, es tev salāpīšu, bet lūdzu nāc, lai tu skaities darbā. Arī tādi brīži ir bijuši kādreiz. Tagad tas laiks ir pagājis, protams, jo ir jau citi, teiksim, uzstādījumi, kas man šķiet vairāk vajadzīgi un nepieciešami. Es ņem Arni! Nu labi, ko vajag, to vajag! Citādi nevar, pats saproti. Būs pāris dienīši apastrādā pie krāsnes remonta. Jāiet, teici, naglie raudzījus āmuru. Vienai otrai naglai pārāk liela galva. Nāc un neizrunājies. Mēs dzīvīsim desmit. Jums jau daudz parakstīto nācies nožēlot tāreiz? Izrakstīto? Jā, sākumā jau bija viens otrs tāds panājums gabaliņš. Panāju uzskat par dzīvi, ko es labprāt gribētu varbūt ne jau vēl saka. Dažs labs rakstnieks savus pirmos darbus izpērk no antikvariātiem un nobāž dziļā pažobelē, jo viņam it kā ir nērt, ka tāds, teiksim, kursē sabiedrībā apgrozās. No laika cilvēks mainās. Tas, kas vakar šķit pieņemams, tas šodien apšaubams ir un tā tālāk un otrādi. Teikt, tagad es esmu ideāls vecis, ja? Tās būtu pēdējās muļķības. Katram cilvēkam ir savu trūkumu. Bet ziniet, kas paliet, teiksim, manā vecumā ir tā priešrocība, varbūt no citiem cilvēku vecumiem, kad cilvēks kļūst tolerantāks vairāk. Ļoti saprotoši pret citu mazajām vājībām un cilvēku, teiksim, izturēšanos, izņemot, protams, kliedzošas kaut kādas neģēlības. Ja. Ko jūs esat gatavs paciest tagad? Piemēram, es esmu paciest, tas ir tāds jautājums. Man nav nekas pretīm, ja cilvēks, teiksim, smēķē, dzer, un viņam viņš ir, teiksim, vairāk vai mazāk bruņču mednieks. Tas viss ir normāli. Tas ir dabas, teiksim, ierakstītas dabas, tā teikt, viņa kodā, ģenetiskajā kodā, kad ir cilvēki kaut kādas negatīvas īpašības. Nu, tā jāuztur vienīgā sapratni mazliet. Ja tas neaiziet tā kā kaut kur galējības, protams, jā. Martiņ, ielē vien manējo. Trakā, līdz vakaram tu būs pilni kā tramvajs. Vai nav vienalga? Tie smukie mūs mīt kā tādas mālus. Es viņu vēl pamīcīšu. Smukais. Māte viņam slimnīcā. Es mazgāju viņu kratlus un guļu ar viņu. Bet viņš pēkšņi pazūd, it kā es nesaprastu. Ko tev vajag? Paciņ Kent, madam. Teatrī iet baigais gabaliņš. Bērniem līdz 16. Es varu dabūt divus biļetes. Padomā, Zaķīt. Kā jūs domājat, nu, kas rakstniekam ir lielāks pārbaudījums? Slava vai slavas trūkums? Ziniet, slava ir dūmi.
un slavas trūkumu tā neizjūt tik asi kā baša slavu. Man tā šķiet, kaut gan tik un tā viņi ir, tā ir dūmiem līdzīga, teiksim, matērija. Te tā slava ir, un te viņa nav. Kā mēdz teikt, Kurzemes vārdu redaktors Remes, viņš saka, te tas cilvēks ir, un te viņš nav, un te viņš atkal ir. Tāpat ir slava, te viņa ir, un te viņa nav. Un tam to arī ilustrē latviešu tautas teiciens, kas augst kāpt, tas zem krīt. Tas nenozīmē, ka vajag visu laiku dzīvot kaut kur apakšējos slāņos, ja? Bet nu, tas ir fakts. Kā mēs kādreiz slavināju šos te sociālismu laiku valsts vīrus vai dažādas apoloģētas, kas viņi tagad ir, es nezinu pa viņiem. Tāpat arī, teiksim, nu, tādu autoru, nu, kas šodien piemina, teiksim, mūsu pašu Griguli, jā, vai kāds? Es zinu, ko viņš ir uzrakstījis, vai Vili Lācu, vai vēl kādu autoru. Es nezinu, Lācu sāja tur tas tā. Kādreiz bija interesants, jā. Tagad ir citas vērtības. Žani, āda pār kārti. Ko tas nozīmē? Kāds puišēvis pajokojas. Kas man no rādu novilt, ja vācieši to nevarēja? Lai tikai raksta. Nodosim jaunās ģērbtuves, tur galds būs vēl lielāks. Uz šo laiki no politikas viedokļa jāraugās ar maz tādu ironisku smaidu. Būtībā tas ir tāds traģikomisks laiks, ja jiem bērā šos te bezdarbus, šo te cilvēku mazo atalgojumu, to izmisumu, kas ir mātēm, kuram jāaudzina bērns maz. Tā ir traģēdija un komiski tas, kā tur, teiksim, tajā ēkā, kuru siena rakstīts visiem vienu taisnību, ja? Kā tur uzvedās, kā mājana partijas, kā kreklus. Tad man uzskats ir tāds, ja man ir kāda pārliecība, tad es pie tās, tad es pa to eju un mirstu. Ja? Bet, ja, teiksim, nu, labi, man pārliecība ir tāda, ka es esmu, teiksim, tautas partijā. Bet, ja man tas ir, ja vējš pūš mainās, es pārlecu uz pirmo partiju, tad es uz zaļiem zemniekiem pārlecu. Nu, kur tad ir tavu uzskatu, tavu principu? Būtībā kāda vēl un pēc vajadzīgs tik daudz partijas. Lielās senās demokrātijas valstīs, tā kā Anglijā, tā kā Amerikā ir tikai divas, vai ne? Un viņi lemj, viņiem ir vienot interesi par valstu. Mūsējiem, nezinu, valsts kaut kur ir otrā plāna. Ziniet, Reiganam ir tāds labs teiciens. Politika esot otrā profesija pasaulē. Viņš saka, bet man šķiet, ka tā ir ļoti daudz līdzības ar pašu pirmā profesiju. Tad viss ir skaidrs, vai ne? Latvijā ir Bermuda tristūrs, otrs, pirmais ir tur, kur viņš ir, bet Latvijā ir Bermuda tristūrs, kurā pazūd visu naudu. Gan sākot ar G24, gan 50 miljonu par tiltu būvniecību, ja? Gan par tādiem sīkumiem, kā 3 miljonu lietas, kas gadiem turpinājas, ko meklē, nevar atrast, uz tādiem nemaz nerunājot. Šie trīs punkti ir oligarhi, politiķi un ierēģi. Viņi ir, teiksim, veido šo te Bermuda tristūru, es tā viņu sauc, kurā bez pēdām, nauda pazūda bez pēdām, nevar atrast, nav, cauri. Tilts 50 miljoni. 50 miljoni varētu, teiksim, izmaksāt, ja tu tilts būvēt garnīsku pa upu uz leju, nevis šķērsam pāri. Tad varbūt tas izmaksātu 50 miljoni. Cik jūs esat, nu, brīvs no naudas, nu, tādā ziņā, cik daudz jums viņi uztrauc tā nauda? Ziniet, nesen amerikāņi sociologi izpētījuši, ka, lai amerikānis būtu laimīgs, viņam nevajadzētu ne vairāk, ne mazāk gadā ienākums kā 40 tūkstoši.
ja nāk aiz 40 tūkstošiem, tad viņam sākās rūpes, vai banka nebankrotēs, vai nauda nepazudīs, vai kāds hakers viņu neizvilinās no viņa konta ārā, ja? Līdz 40 tūkstošiem tad atkal mazliet tā kā pamaz būtu. Laimes formula. Jā, tas ir viņam, bet runājot par, teiksim, par, konkrēti par mani, man mēnesi pietikta 300 latu. Lai man pietiktu pārtikai grāmatām un kādam apav pārim laiku pa laikam. Nu, pilnīgi pietiek. Nu, tas, es nezinu, ko vairāk vajadzētu cilvēkam, lai viņš būtu laimīgs. Laime jau nav mantu un naudas daudzumā. Skan mazliet tā nodrāst, vai ne? Bet būtība tā ir. Peciņā! Peciņā! Tu gribi, ko tu gribi? Tu gribi istabā iet? Tu tā saki? Rokas strādā, bet galva brīva. Jā. Jums tā dzīve laukos, nu, nav tādas savu veidu trimda. Ziniet, man nāk prātā tas teiciens, kā sieviņa teica, toties mūsu mājiņa pie upes. Tas sākās tā, avīzēs izlasīja sludinājumu, ka pārdod lauku māju pie upes. Nu, tad, kad mēs iegādājāmies, pirmais vakars jau bija ārkārtīgi jauks. Mēs kaut kā nonācām šeit, kad jau bija satums, nu, tumšs ūdens vakars. Izkāpjot no autobusu, toreiz mašīna man nebija. Man pārsteidz tas milzīgi plašais debesis jums, kas ir pirms ar zvaigznēm. Nu, tas ir kā parasti parādība, vai ne, cik es tādas debesis jums neesmu redzējis bērnībā, bet pilsētā dzīvotajos gados tas kaut kā bija piemirsies, jo pilsētā ir zvaigznes reti, kad redz, tur ir zvaigzņu tā laternas. Tas pārsteidz, bet tad sākās rudens dubļi un visādi, teiksim, ikdienas tādi sarežģījumi. Piemēram, te nebija ne ūdens. Pēc ūdens es braucu uz Nīcas centru 2 km ar pienu kannu, ar atiņiem. Nebija malka, te, šis stāvs vispār nebija, bija tik apakšā viena istabiņa. Šo visu, teiksim, ar amatnieku palīdzību mēs ieriekojām. Nebija apkura. Un tad sieva un saka, es to tiesi mums ir mājiņa pie upes. Es neuzskatu, ka šī ir trimda. Manuprāt, tas ir vienīgais, nu, ne, jo, teiksim, vienīgais tik krasi, es nevaru to minēt. Manuprāt, šis ir tāds cilvēku cienīgs dzīvošanas veids, kad viņš ir savā vietā, savā īpašumā, ja tā var teikt, pilnīgi neatkarīgs. Te ir brīvība, te ir plašums, te ir miers un ziniet, un drūzmā un troksnī grūti ir kaut ko radīt arī, tas arī fakts. Un gribas kofiju un siltus biespienu plācenīšus. Vēl tā gracelšanās. Bet labāk ir šauties pa upi, kā meteoram ar diviem motoriem aizmugurē. Man nepatīk mežonīgs troksnis. Nu, bet tava trompeta krogā? Nevajag trokšņus jaukt ar muziku. Ejam tur. Cilvēks nedrīkst būt remdenis biespienu plācenīts. Ja klusums tad tāds, ka dzirdam mataukšanas personiskais galvas. Ja spēlē, tad trompete Jākub, ka nodzītam zirgam. Tā lūk, man rausīt, jo kāds tur sev nosauci. Rednicības darbi vainagojās ar šo te pagrabu akmens sienas uzmūrēšanu. Ar to es lepojies gan vairāk nekā vienas grāmatas uzrakstīšana. Pirmo reizi? Pirmo reizi. Bet tā es neskatījās. Nos negāžās. Nāciet, es parādīšu vēl vienu sienu. Tas labs no šiem akmeņiem svēra ap 100 kg. Gan arī mugurkaulu izmežģīja, ņemdamies. Redziet, tas fragments arī taps. Ir vismaz padarīt darbu sajūta? Nu, es teicu, es lepojos gan arī vairāk nekā grāmatas uzrakstīšana. Jo pirmo reizi, teiksim, ar šādiem laukakmiņiem man bija darīšana.
Un interesantākais bija tas ieguvs veids. Es tur tās, es zinu, ka tādam kaimiņam tur pie upes ir darīšana ar, ar laukakmeņiem. Es saku, zinu, ko vajadzētu sarunāt, nopirkt no tevis vienu kravu. Tas laukakmeņs. O, viņš tad mieru vējos. Nākošā dienā atbrauc, izgāž piekabi. Nu, iedomājies, cik tur daudz bija, lai te 6 metru garumā un metru augstumā uzmūrēt un to, ja? Es teicu, nu, cik? Viņš teicu, piecīti. Es teicu, nu, cik vienu? Viņš teicu, pietiek, johaļi, viņš teicu, akmeņu pilns mals. Kaut gan tā nemaz nav pilns mals ar tiem akmeņiem. Tas ir salasīts pa lauku malām kaut kur. Bet tas liecina pat tādu cilvēku dāsnumu, zināmā mērā. Nu, viņam nav žēl, nu, ja cilvēks grib mūrēt kaut ko lūdzu, lai viņam ir. Kā ar tiem cilvēkiem laukos, te kaimiņiem ir viegli sadzīvot? Es domāju, ka varbūt ka pat vieglāk nekā pilsētā. Nīcā jau ir tāds teiciens, un ne jau droši vien tikai Nīcā vien tas visur laukos. Ja tu gribi zināt, kas tev mājas notiek, aizie pie kaimiņa, pastāstīs. Tāpēc, kad tā informācija ir mazāka, līdz ar to viņi skaitās it kā mazliet vērtīgāk. Ja? Jo tas pats jau ir, ja zelts būtu tādā pašā daudzumā kā varš, viņš vēl zelts nebūtu tik vērtīgs. Tāpat tas ir arī informācija. Ja pilsētā tā informācija nāk mazliet pārāk, varbūt pa daudz, cilvēks kļūst tāds paviršāks pret visiem iespaidiem un to, kas, to, ko viņš redz un dzird un uzklaus. Bet te jau tas ir svaigāk uztver. Vispār lauk cilvēks ir kaut kā, es negribu lielīties, bet lielīt, bet man šķiet, ka viņš ir sirsnīgāks un atklātāks. Varbūt pat pilsētas dzīve, tas milzīgais temps, nes kāpēc, kur mēs visi skrienam, kur mēs ejam, ko mēs cenšamies izdarīt. Varbūt, ka tas ir pie vainas, bet laukos, kad lieta apskata nav tā pamatīgāk. Savā laikā ir, kad es netiek ārā no mājas, sniega dēļ, jā, bet to es neuzskatu par kaut kādu pārestību sev personīgi. Es zinu, ka kaimiņa Jānis atbrauks traktoru vēlāk, agrāk vai vēlāk, un viņš iztīrīs to ceļu. Un, kad es viņam prasu, paklausies tev, man pat degvīla tev nav kaut kas jāsamaksā, viņš atmeta roku, viņš teica, kur tu muļķojies. Un tāpat šie te dubļi un tāpat asenīts svei, kad ja kaut kur gadījumā jāiet kājām, ja, tas viss pieder pie lietas. Taču nevar cilvēks dzīvot siltumnicā un pārtikt no siltumnicas augļiem. Tā es jūtu, kad es esmu dzīvi, saprotiet? Tāds ir ļoti labi izdomāts. Jā, nu apstākļi spied, jo sākumā es lieku pie verandas, nagloju pie sienas. Bet es redzu, ka tas ir kaķi kaut kādā veidā tur tiek klāt. Nu vienīgi man vēl vārnam jākaro mazliet. Pie tām lauku cilvēku attiecībām jūs ātri pieradāt? Pirmo reizi ar kaimiņu Mārtiņu. Es iepazinos, ka viņš tas vienkārši neaprakstām, teiksim, vizuāls efekts. Viņš atnāk pie manis pufaiks priekš, viņam ar autogēnu izdedzināt, metinot. Lielas tāds saunus. Vienai rokai piedurkni līdz pusē atplēst. To atplēsts ir viņa suns Ringa, kas ir sugas suns. Viņu, teiksim, rotaļājoties, ja uz muguri ir liels eļļas plankums. Kaut kur palīdzam traktoru remontēt, kaut kur tās tur palicis. Sieva viņam saka, kur tu tādā izskatā staigā, kas pufai, ka ir vainas viņš. Es tāpēc izturēšanās jūtu, kad es esmu viens no viņiem kļuvis pamazām. Es nevienam neteicu gadiem ilgi, kad es kaut ko rakstu vispār. Tas, es domāju, tas ir lieki, ja. Tad, kad iznāca dažas grāmatas, ko vietējie sazīmēja, nu, tad tā, tad to uzzināju pamazām. Bet nav tā, ka uz veiklu aiet, tad ir jāvelk uzvelks, lai... Dievs pasarga, es eju uz veikalu ar caurām triko biksēm, ja man sieviņa nepamana.
Ja viņi pamana, tad viņi tās man liek novilkt un rājas. Kurš ir tas brīdis, kad viens otrs sāk uz jūsu uzrunāt? Manuprāt, te tā, kad tas sirsnīgais un vienkāršais tu, tas skan daudz neviltotāk nekā. Kur jūs lūdzu iesiet, vai uz veikalu, vai uz upi. Es stāvinu tev šo upi ar visām zelta zivtiņām. Un šo mūsu peldošo salu arī. Peldošo salu. Paldies, Arni. Vai tev nešķiet, ka mēs tuvojamies tālām apvārsnim? Arni, es savā mūžā gribētu izdarīt daudz, daudz laba. Tas ir katra cilvēka spēkos, kuram ir tāda dzimtene kā manējā, kā tavējā. Ak, tevi es zinu, cik tas ir vilinoši. Un ko tu visvairāk vēlies tajā tālajā apvārsnī?